pildās hokeja laukums. Ja tik nebūs beigās par mazu. Bet tu nekas nāksies tā ciešāk. Citam blakus sastāties. Paldies visiem jau iepriekš, kas ir palikuši uz šo, nu vēl nebija šo pasākumu Latvijas sporta līdzjušanas vēsturē. Pasākumu, kas notiek pēc Latvijas mobilā telefona iniciatīvas. Visi sagājuši, ja? Anatolī, ļauj man paspies tavu roku. Visi ir sagājuši. Paspiežam viens otru rociņas. Jo apsveicam viens otru. Esam rekorda līdz autori. Visam hokeja laukumam rūgts. Rūgts. Priekšā uzraksts labākajai komandai labākie fani. 3851 cilvēks beigās bija saskaitīts. Viss saņēma mājās ejot nozīmītas par piemiņu. Kā jums liekas, latvieši ir īsti hokeja fani? Nu, protams, kurš tad to nezina? To jau zina visā Eiropā, Latvijā hokeja fani ir labākie. Es nezinu, vai visā pasaulē varbūt kaut kur ir vēl labāk, bet no Eiropā jau noteikti. Rekords sākās 10. Vakarā pēc spēles un ārā bija cilvēki, kas pulcējās un gaidīja to, lai speciāli atnāktu uz rekordu. Un tā ka nu, nebija jau tā, ka tie bija tikai tie cilvēki, kas ir no spēles, kas skatījās spēli, ja, kas atgriezās laukumā, bet bija tev cilvēki, kas pienāca klāt. Šis ir pirmais rekords un mēs jau tā paskatījāmies, ka kapacitāte vēl ir, iespējas ir, mēs vēl varam tagad attīstīt viņu tālāk. Latvijā ir labākie hokeja fans, šis skaidrs. Pilna arēna bija ar hokeja līdzjutējiem, kur piedalījās šī te pirmrekorda uzstādīšanā, un tas bija arī triumfs, tas bija izdevies pasākums. Paldies Latvijas mobilajiem telefonam, paldies visiem faniem.